treku rozītes Rīgai. Es ar Rīgu tikšos vietām šajā namiņā, kas tika uzcelts tad, kad Rīgai bija 700 gadi. Un tā ir palikusi vienīgā liecība no Rīgas 700 gadu jubilejas. Bet nu manai šīs dienas Rīgai ir drusku mazāk gadu nekā 700. Sveika, Rīga! Sveicināti! Tas tev! Paldies! Tev tik skaists vārds, tik rets vārds, bet tāpat laikā tik dzirdēts vārds, tāpēc tev piecas skaistas rozes no saktas. Vai tev patīk pašais savs vārds? Protams. Un zinot to, ka Rīga nākamgad būs Eiropas kultūras galvaspilsēta, vai tu pati arī esi gatava tam, ka tavs vārds arī nākamgad izskanēs? Manuprāt, Rīgas vārds vienmēr izskan pietiekam līdz ar to es pie tās pieredus, bet es ļoti lepojos ar to, ka mūsu pilsēta būs galvaspilsēta. Bet kā ir, nu, ikdienā tomēr Rīga, vārds Rīga, kā pilsētas nosaukums jau tiek minēts ļoti, ļoti bieži. Man vienmēr jāatskatās. To atgriezi, atskaties vienmēr, ja? Bet tas padara dzīvi interesantāku, manuprāt, tikai. Nu, un tagad tas leģendārais jautājums, vai Rīga ir gatava? Es studēju arhitektūru un tad projektēšanā, nu, mums pasniedzēja nāca iekšā ar jautājumu, vai Rīga ir gatava. Un es vienmēr teicu, ne, Rīga nekad nav gatava, jo process nav apturams. Kādus pienākumus tev uzliek tas, ka tu nesi arī mūsu galvenās pilsētas vārdu vienlaikus? Es pieņemu, ka ar šo vārdu man raksturā nav ielikts tāds, nu, tāds standarta domāšana, un tad es pie tā. Es mēdzu cilvēks pārsteigt. Kā tu tiki pie tāda vārda? Tētis izdomāja. Viņš bija lasījis grāmatu par Rīgu, un vienā piecēlies no rīta un saprats, ka jā, jo man ir uzvārds Razuma, un tad Rīga Razuma, nu, tas skan, nu, atbilstoši viņa vēlmēm, teiksim. Tagad jau man sauc par Rīgu, jo, nu, man tas Rīgiņa vai Rīga, nu, par Rīguci varbūt, jā. Bet, nu, man visvairāk ir bail no vecumdienām, jo... Nu, nu. Man liekas, ka man sauks pa vecu Rīgu. Ka es nebūšu vai, nu, omīta vai veco omīta, bet es būšu vecu Rīgu. Ko tu gribētu, lai mēs tev novēlam jaunajā gadā? Veiksmi. Nu, man jau šķiet, ir tā, ka tu esi arī tāda kā mazā Rīgas laimes atslēdziņa. Ieraugot tevi un uzzinot, kā tevi sauc, es domāju, ka tas prieks jebkuram cilvēkam sajā ielīst, sirdi ielīst un tālāk var iet ar gaišākām domām. Es tā ceru. Jā. Nu, tad tagad mēs varētu ar tevi kaut kur aiziet pastaigāties. Jā. Puķis, es tev uzdāmu. Tagad mūkam!